Sveicināti! Šodien raidījuma izšķirtspēja viesis ir Vents Sīlis, filozofs un arī Rīgas Radiņu universitātes asociētais profesors. Un runāsim par attiecībām, jo šķiet, ka šobrīd cilvēki ārkārtīgi pieraduši, ka Vents Sīlis ir tas, kurš runā par to, kā mēs izpaužamies, kā mēs atklājam savas dīvainības. Un kā jūs komentētu teicienu, ka mēs būtu ideāls pāris, ja vien tajā pārī nebūtu tevis? Liekas dīvains teiciens. Nu, pirmkārt, tad ir jājautā, cik tad tur vispār ir taisa attiecībās. Man liekas, ka divi tur noteikti nav. Tur ir es, mans ego, manas traumas, un tad varbūt vēl kāds. Bet vispār tur jau ir tāds brinšīgs trīstūris starp šo te tēlu, sociālo tēlu un tad tām traumām un visu pārējo. Mēs īstenībā mācāmies būt attiecībās visu savu pieaugušo mūžu, jo lielākoties pieaugušajā vecumā, apzinātajā vecumā mēs mēģinām labot tās kļūdas, kuras mēs esam guvuši tās traumas un līdz ar to arī iemācījušies kļūdīties attiecībās un iemācījušies to no vecākiem. Nu, proti, vecāki ir sainstalējuši sākotnē to, ko viņi paši ir uzskatījuši, nu, par tādu, nu, tā tad mums būtu jādzīvo. Kā ir ideāli. Jā, un mēs to vienkārši atražojam līdz brīdim, kad sākam domāt, paga, tie vispār ir mani uzskatīja, te man māmiņa vai tētiņš galvā uzstājās un saka, nu tā, šitā tagad būs vai šitā tagad nebūs. Bet tas ir pagaidām tikai tādu uzstādījumu. Sliktāk ir tad, ja vecāki ir bieži negribot, un to pat tā nedomājot, bet pamatīgi traumējuši cilvēku. Nu, un šodien, ja mēs runāsim par šīm attiecību robežām, tad tā ir arī pirmā no traumām, jo vecāki ir tie cilvēki, kas šīs robežas var iemācīt vai var neiemācīt. Un lielākoties mūsu totalitārā režīma mantojums ir tas, ka mēs ģimenēs robežas ievērot nemākam, un pat īstenībā mēs baidamies no šīm robežām, jo šīs robežas noliecinātu par zinām veidu veselīgām attiecībām, kur pretī pārsvarā attiecības ģimenēs tādās posttotalitārās teritorijās ir neveselīgas. Kā tas izpaužas? Jo cilvēks saka, nu dzīvojam un dzīvojam kā gribam, tā darām un lūdzu nejaucieties un nestāstiet, ka kaut kas ir nepareizi. Jūs pats esat teicis, nu cilvēki var vienoties. Jā. Viņi dzīvo tādā negatīvā vidē un visi ar to ir mierā. Nē, es vispār neuzņemos te nekādu atbildību, es nemēģinu būt autoritāte attiecībās, pasargdies, lai jūs te klausītos tajā, ko es saku, tad patiesība pēdējā instancē, nekādā gadījumā. Man vienkārši šķiest, ka cilvēks savā dzīvē, nu, ja viņš rīkojas adekvāti primāri pats sev, viņš var rast laimi un piepildījumu. Dažiem cilvēkiem tas ir tas, pēc kā viņi tiecās, tas ir tas, kā viņi vēlas dzīvot. Citiem cilvēkiem savukārt ir tik tuvas viņu sāpes, ciešanas, pagātnes, grēki un viss pārējais, ka viņi faktiski ir adaptējušies dzīvot sāpēs un neko tur mainīt negrib. Bet vēl jāatgriežas pie tā, ka pastāv arī viedoklis un to savukārt raidījumā izšķirtspēja pirms diviem gadiem teica, ekonomists Arnis Sauk, viņš teica, latvietiem ir jāļauj ciest. Ja latvietim neļaus ciest, viņš cietīs vēl vairāk. Nu tad katrs būvē tiešām var būt to savu attiecību modeli, lai cik dīvains tas arī neizskatītos no malas. Jā, līdz brīdim, kad sagrib dzīvot labāk. Nu, teiksim tā, es rīkojos pēc uzstādījuma, man diezgan daudz gadus vajadzēja, lai līdz šim nonāk. Šis uzstādījums man tieši pēdējos gados divos ir izkristalizējies, ka saistībā tieši ar psiholoģijas studijām, ka nedrīkst iejaukties otra cilvēka kļūdu secībā, ja viņš tev nelūdz. Viena iemesla dēļ, visums vai daba, vai sauksiet to, kā gribat, pasaule ir vieta, kur mēs skolojamies. Un ja cilvēks savu skolu nav izgājis, proti, ja viņš vispār nemēģina uztvert savu dzīvi kā kaut ko tādu, kur viņš varētu iemācīties kaut ko, ja, ka tas vispār ir darba uzdevums. Dzīve nav domāta, lai viņš komfortabli zilnētu divānā un sapņot par to, kā viņam vēl kāds labums vēl pasauli varētu viņam piedāvāt vienkārši tāpēc, ka viņš eksistē. Ja? Nē, tā ir ārkārtīgi infantīla un egoistiska pozīcija. Un dzīve pārsvarā ir organizēta tā, ka mēs no šī infantīla egoismu tiekam mesti ārā caur dažādu veidu krīzēm un diskomfortiem.
Tikai. Arī caur attiecībām. Jā, arī caur attiecībām. Un šis te izplatītais viedoklis kā attiecības, es nezinu, kādu balvu un baigi forši būt attiecībās. Jā, nu, dāvana. Jā, visi mēs tur gribam, nekā tam līdzīgi. Attiecības tās ir izaugsmes potenciāla iespēja, kuru mēs parasti neizmantojam. Kāpēc mēs viņu neizmantojam? Tāpēc, ka mums ļoti patīk atbildību un vainu karināt virsū otram. Un kamēr mēs to daram, tikmēr attiecības nav visu izaugsmes platforma, bet gan vieta, kur mēs atstrādājam senās traumas un neirozes cerībā, ka šoreiz sanāks. Tā kā mūsu nu, sabiedrībā un kultūrā mēs esam pieraduši just līdzi tiem, kas cieš un, tie, un teiksim tā, ja jūs gribat izpelnīties Latvijas sabiedrības līdzjūtību, tad tā, nu, teiksim, ir jānokt uz lielu mērogu nelaimē, nu, teiksim, nodag māja. Un tad visi jūt līdzi un visi saka, ak, kā tev nepaveicās. Bet latviešu līdzjūtība ļoti ātri beidzās tajā brīdī, kad jūs sākat gūt panākumus, jo tas uzreiz ir aizdomīgi. Panākumi tur kaut kas nav tīrs. Bet kāpēc tīrs. Jājūt līdzi? Nē, nu tad, kad ir panākumi, tāpēc, tad tiešām... Tāpēc, ka līdzjūtība ietver jūs līdzi... Nē, tas ietver jūs līdzi arī priekam. Turēt tīkšķus, nu bet protams. Jā, tieši tā. Nevis bet tur tikai... nav jājūt līdzi, tur ir jāpriecājas. Nu, ja mēs tā tieši paņemam, tad jūs līdzi jau nozīmē jūs līdzi visu. Just līdz ar otru, nevis, nu, nevis viņu žēlot, kas, ko mēs parasti saprotam ar līdzjūtību, kas ir vienkārši šī tā augstprātības forma. Ak, tu nabadziņš, tev ir tik ļoti sliktāk pa mani, ka es varu atslāpt, un es tev varu arī galviņu pagodināt, un es tev varu kādu centiņu iemest tavā cepurītē vai pastietē rociņā, jo tas man liek justies tik nereāli augstākam par tevi. Nu, tās, tā jau tas viens ļoti lēts veids, kā pacelt savu pašapziņu salīdzināt ar to, kam iet piesreiz sliktāk. Nu, tik traki nav tēs iebildīši, jo principā tā līdzjušana un, piemēram, vairāk maizes klaipiņa tur un sviestiņa nopirkšana kādai tantiņai, kam nesanāk visam, tas nav demonstrējums, kā es to varu. Tā ir laima otram palīdzē. Tas ir, jā? Nu, tā būtu autentiskā līdzjūtība. Es te vienkārši... Ar sevi raksturīgo, varbūt tas tāpēc, kāpēc arī nevajag klausīties visā, ko es saku, es te ironizēju par šo te patiesībā visu laiku tēlošanu. Tāpēc, ka, nu, tiksim, tā lielākā problēma, kā es to saskatu, ir mūsu nepieciešamība sociāli projicēt tās vērtības, kuras mēs patiesībā neatbalstām. Un mūsu sabiedrība ar to ir ārkārtīgi divkosīga, un šī divkosīga... Divkosība... Tas prasa paskaidrojumu. Jā. Mēs projicējam... Jā, ko mēs neatbalstām. Precīzi, jā, mēs vēlamies, nu, piemēram, kāpēc, lai mēs nepateiktu dažos gadījumos, ka iemesls, kāpēc mēs kritizējam to vai citu cilvēku, ir tas, kā mums riebis viņa panākumi. Tu skaidri un gaiši? Jā. Mums tur, kaitina tur tas, ka viņam tik labi sanāk. Redzot, kā noēd tieši tos, kas ir veiksmīgi un kas... ir nu, tādi virsvidējā līmeņa atpazīstamības un popularitātes ziņā, piemēram, mūziķi vai rakstnieki, ak vai, jā. Un šīs te... Bet kas viņus knābā? Nu kā, nu tā taču ir vislabākā kompensācija, tāpēc, ka nekas tik drausmīgi netracina cilvēku kā otra cilvēka brīvība, jo tā pasvītro un parāda viņa pašu nebrīvību, teiksim, tā ir pašā praida sakarā, ja, par ko viss tur ņemās, es teiksim, neredz tur nekādu problēmu. Tā nozīmē, ka cilvēki ir tiesīgi demonstrēt visu, ko viņi vēlās, bet tas, cik ļoti tas trigerē visus pārējos, kas vēlas nu, to visu kaut kā nepieļaut vai iegrožot vai apslēpt vai pateikt nelieniet ārā, tas vienkārši parāda, nu jā, nu, tas, kas jūs tracina viņos, ir tieši tas, ka viņi var brīvi pateikt, bet es esmu citādāks, man ir okay ar to, es tā dzīvoju un viss kārtībā. Bet otrs jau nevar izturēt to viņa brīvību. Viņš varbūt arī gribētu atļauties šādas tādas jocīgas lietas, kuras viņš pats sevī nevar pieņemt. Ja? Nu, tātad šī tā ēnas projekcija. Ēna tas ir tas, ko es sevī nevaru pieņemt. Sevī neredzu, negribu redzēt, bet ļoti labi pamanu citos. Nu, bet tad runājot par tām tradicionālajām ģimenēm, es ļoti atvainojos, bet man drīzāk tad trigerē kaitina tas, cik ļoti tiek uzspiests šis te kā ir pareizi, tas vienīgais jā, veids, jā. Mani pilnīgi apmierina, ka cilvēkiem ir tāds tradicionāls ģimenes modelis ļoti labi, brīnišķīgi, ideāli, bet šeit, diemžēl, priekšplānā panāk bikses un svārki, kas, manuprāt, atkal ir tik šauras rāmas, tik primitīvs, kas padara visu šo tradicionālo ģimeņu kustību tādu, nu, bēdīgu.
Nu, bet, protams, nu, tāpēc, ka mēs dzīvojam 21. Gadsimtā. Un tāpēc, kāpēc mēs par tradīcijām saucam to, ko faktiski esam ieguvuši tikai pēdējos gadsimtos, tas tā nav bijis iepriekš. Nu, es... Kā tad ir bijis iepriekš? Nu, teiksim tā, cilvēks, nu, tas ir atgriež uz veco jautājumu par monogāmiju un poligāmiju. Cilvēks ir poligāma būtne. Monogāmija tas ir kaut kas, kas mums ir jāiemācās, ka mēs vienkārši esam poligāmas būtnes, kurām mums iepriekš tās, tas seks un seksualitāte nebija kaut kas tik ārkārtīgi svarīgs, par ko mēs tur uz kā bāzi mēs vēl tur kaut kādu identitāti sabūvējām, ja? Ka ir tāda seksualitāte, šitāda. Nu, kādreiz vienkārši vēl senajā Grieķijā nu, nebija tādas izpratnes par homoseksualitāti. Viņi, lai arī tādas prakses bija, nebija tā, ka kāds sevi sauc par geju un tā tālāk, tāpēc, ka vienkārši viņa seksualitāte traktēja kaut kā citādāk, ne pēc tā objekta, ar ko tas notiek, bet pēc, faktiski pēc šīs dziņas, pēc iekāras, ja? Pēc tās kaislības. Un tas nozīmē, ka faktiski šī seksualitāte ir parādījusies daudz vēlāk. 19. Gadsimtā uzkonstruēta. Jā, 19. Gadsimtā parādījās tie pētījumi par normālo un nenormālo, un parādījās tas termins homoseksuālais, lai aprakstītu zinām veida psiholoģiskas novirzes, kā viņiem tai laikā likās, un tam viņiem bija svarīgi uzsvērt. Nu pretstatātai tā sauktai tradicionālai normālai seksualitātei. Un šīs te pretstats tika speciāli medicīnā nu, tā tad konstruēts un veidots. Tāpēc visi tie, kas atsaucās to uz kaut kādu nereālu tradicionālo vērtību, nu, viņi neredz to, ka tas ir konstruēts. Viņiem ir izdevīgi to neredzēt. Viņiem šausmīgi gribas, lai tas būtu kaut kas tur dabisks. Jā? nu, tad, protams, iegūgliet grāmatu, kas saucās dzīvnieku homoseksualitāte. Un paskatieties, cik daudzās sugās, nu, tur aptuveni 10-50% īpaķi ir homoseksuāli, kas ir dzīvnieku sugās, kas vispār tur nav nekāda sakara ar civilizāciju, ko tam līdzīgi. Nu, protams, daba saka, ka mēs esam tādi un šitādi un vēl visvisādi. Bet nenovirzīsimies varbūt uz šo tēmu, tas vienkārši ar to es gribēju teikt, ka otra cilvēka brīvība vienmēr ir izaicinājums spēju to tolerēt, tāpēc, ka mums pašiem tā brīvība ir ārkārtīgi sāpīga tēma, un tas jau arī, kad es gatavojos šim raidījumam, es paskatījos literatūru par robežām. Un ar robežām ir robežas, viņas var definēt, tāds ļoti skaists citāts. Robežas ir nepieciešamais attālums, kur es varu mīlēt tevi, nepārtraucot mīlēt sevi. Brīnišķīgi definēts. Un, Lent, mums tagad ir tā robeža pirmajai raidījuma daļai, un mēs turpināsim, tad, kad sasniegsim otrās daļas sākuma robežu. Jo spēcīgākas aizsardzības mēs lietojam, jo mazāk realitātes mēs faktiski redzam. Un finālā, kas ir psihoze, ir pārcelšanās uz pašam savā galvā radīto mākslīgo realitāti, kur viss ir ideāli. Vienkārši tad cilvēks, nu, viņš ir mūsu pamets, viņš mentāli vairs nepiedalās mūsu kopējā sociālajā universā. Ja? Turpinām sarunu izšķirtspējas studijā ar filozofu Ventu Sīli. Un mēs jau sākām runāt par robežām, tad turpinām tagad no tās vietas, kur pirmajā daļā beidzām. Tātad, kā tad mēs sajūtam tās savas robežas? Kā mēs tās nosakām un kam mēs ļaujam tās pārkāpt? Nurē, jautājums par robežām īstenībā ir vitāli svarīgs, pat teikt, fundamentāls mūsu paškoncepcijai, mūsu priekšstam par to, kas mēs esam. Un jo mēs skaidrāk saprotam, kas mēs esam, kas ir mūsu vērtības, kas ir mūsu personības kodols, jo mums kļūst vieglāk un pašsaprotamāk šīs robežas turēt. Bet tas ir audzināšanas jautājums arī, un Latvijas sabiedrībā šo robežu pārkāpšana ir faktiski tradicionāli, pat kaut kur institucionalizēta lieta. Ko tad nozīmē robežu pārkāpšana? Robežu pārkāpšana nozīmē veidu, kā mēs organizējam sociālās attiecības un varas attiecības. Un Latvijā, kā
posttotalitārā valstī, un to es uzsveru. Mums ir ļoti daudz šīs totalitārās domāšanas paliekas. Mēs īstenībā esam ārkārtīgi totalitāri savās attiecībās. Tiksim, vecākiem ir pierasts uzskatīt, ka bērni tas ir kaut kāds mans īpašums. Nu, tev vai aptuveni mans bērns, ko gribu, to dara ar viņu. Ja? It kā tas būtu manas personības pagarinājums. Ko tas nozīmē? Vecāks nevēlas norādīt, ka ir robežas, kuras viņš ir interesēts nepārkāpt. Ka, teiksim, ienākot bērnu istabā, pieklāvēt tas ir obligāti un sagaidīt, ka tur kāds pasaka to jā, nē, iet projām un tā tālāk. Nu, Vai uzliek uz durvīm bērni reizēm plakātiņu, nāc iekšā, bet uzņemies pats risku? Jā, tieši tā. Tas arī šī te nelielā rotaļā probežām, jo tas ir skaidrs, ka tas ir vecāku dzīvoklis, viņi maksā par visu, un, protams, ka, ja vecāks gribētu, viņš izspērt ar kāju durvis, un tas tā viss būtu, bet bērnam rodas sajūta, ka tad, ka viņam nav tiesību uz kaut kādu noslēpumu, kaut kādu privātumu, ka viņam jāsaka viss, un ka viņam ir jāpakļaujās visām vecāku pavēlēm. Ko mēs ar to panākam? Mēs panākam faktiski to, ka vecāki bieži vien ģimenē izspēlē agresīvā narcisa lomu. Vecāki uzskata ģimeni par vietu, kur viņi atļausies būt tādi, kādu viņi sabiedrībā nekad nevar atļauties. Sabiedrībā tur jāuztur tas pozitīvais tēls, bet ģimenē tur viss notiks pēc mana prāta. Ja cilvēks iet pie terapeita un saka, man ir tāds grūtības pateikt, nē, es faktiski neprotu atteikt. Ko es tur dzirdu? Vai ko tur jebkurš terapeits dzird, jebkurš, kas interesējās par psiholoģiju, to var izlasīt. Tā brīnišķīgā grāmata, sievišķais narcisms. Jā, tātad jūs tur visu varat lasīt, tāpat arī šī Anastasijas Dolganovas grāmata, narciska upura pasauli. Un tur ir vienkārši aprakstīt NP klīniskai gadījumi, kur cilvēkam šķiet, ka ja es sākšu savas vajadzības un savas vērtības aizstāvēt, tad es saskaršos ar sociālo istumšanu, mani noraidīs, līdz ar to mans nē tiks uztverts ar milzīgām dusmām un agresiju. Kā tu man drīksti pateikt? Nē! Es taču domāju, ka mēs esam tik tuvi, ka mums ir tik labas attiecības, un tu man tagad atsaki. Kā? Lai gan laba attiecība faktiskā, tā tad definīcija nozīmē. Ka man ir, ir iespēja pateikt šo nē, un šo nē respektēs. Šo nē, šis nē neizjauks mūsu attiecības. Nu, protams, tur ir zināms atkal, nu, ja tas nē atskan uz visu un vienmēr, tad jājautā, vai mums ir vēl attiecības. Ja? Nu, bet, piemēram, ja tās attiecības ir kļuvušas faktiski vardarbīgas, vai nu emocionāli, vai varbūt pat fiziski, tad tas nē patiešām atskanēs visticamāk nemitīgi. Jā. Bet šādu nav pārāk veiklas termins, bet sauksim toksiskas tās attiecības. Ja? Man, jo tur tā konotācija, protams, ir ļoti svarīga. Tās ir saindējušas būtībā tādas sērskābas attiecības, kurās cilvēks pamazām sadalās atrodoties iekšā, viņš psiholoģiski būtībā sabrūk. Un šajās attiecībās tiek radīta speciāla maza pasaulīte, kurā, Ja tur tiek izspēlēta tā klasiskā varmākas un upura attiecības, tad ir tā, ka tas varmāk visu laiku, nu jau no paša attiecību sākuma, viņš tur sāk stāstīt vai viņi sāk stāstīt, nu kāpēc tagad tev ir jāsāk uzvesties ļoti uzmanīgi, lai mani nenotrigerētu. Problēma nav tas, ka kāds sadusmojās un kļūst agresīvs, problēma ir tas, ka viņu kāds sadusmoja. Un tad, ja mēs neprotam turēt savas robežas, ko mēs uzreiz pasakam? Mēs pasakam, o jā, es piemērošos tev, viss kārtībā. Man nav nemaz grūti, jo tad es vienkārši es pieslēdzos un pieskaņojos tavai situācijai, tā kā tu man patīc vai es par tevi mīlu, tad man nav grūti piekāpties. Un ja tu mani mīli, mīli mani tādu, kā tas esmu. Jā, un tas ir šis, un tad tālāk seko šo noteikumu arvien stingrāka, arvien detalizētāk izstrāde, arvien grūtāk ir noturēt to, ka cilvēks nenoraujās, nekļūst agresīvs, un finālā, protams, tas otrs cilvēks pilnībā pazaudē vispār jebkādu apjēgu, ko viņš pats grib, ko viņš pats vēlās, attiecības kļūst emocionāli tik saspringtas. Un otra lieta, neviens nemīl šo cilvēku tādu, kāds viņš ir patiesībā, bet, viņš arī, bet tikai tāds, jā, bet, kāds bet, viņš spēj arī pats sevi nemīl. Tas ar to ir jāsāk. Bet cilvēks pats sevi nemīl, līdz ar to viņš ir pieņēmis iekšēji, varbūt pat nav atzinies sev, bet pieņēmis tādu lēmumu.
man attiecību saglabāšana ir svarīgāka par manas paša interesēm un manas paša personības integritāti veselīgu. Tātad attiecības es stādu augstāk par sevi. Un tā jau ir klasiska neirotiķa attieksme. Ar tādu ir jāiet pat taisno pie speciālista, jo tas nozīmē, ka cilvēks būs destruktīvās attiecībās, pacietīs visādu veidu vardarbību un finālā tas viss beigsies ar pamatīgām psiholoģiskām traumām, un, kas viss novedīs pie krīzes, depresijas un vēl visādiem citiem labumiem. Neirotiķis nevis uztver pasauli, kāda tā ir, bet rada ārkārtīgi sarežģīta noteikuma sistēma, kurā viņi netrigerē tas, ko pasauli piedāvā. Proti, neirotiķis maksimāli izvairās no realitātes, ieslīkstot ar vien dziļākās un spēcīgākās psiholoģiskās aizsardzībās, no kurām viena ir otra vainošana, otra diagnozes uzstādīšana. Nu, proti, tas otrs, nu, ja tas otrs būtu tā, kā es te viņam to ideālo setlistu esmu uztaisījis, ja viņš te visus noteikumus izpildīs, nu, tad gan mēs dzīvosim laimīgi, bet nejautājot vispār, ko tas otrs grib, vai tam otram vispār kaut kas no tā pašam der un tā tālāk. Un ja tas otrs nav pietiekami spējīgs aizstāvēt savas robežas un savu es un savas tiesības pateikt nē un pakļaujās tam visam, tad tās ir vienkārši īsti neveselīgās destruktīvās attiecības. Un ja tas otrs grib izdzīvot, un es te domāju reāli izdzīvot psiholoģiski, tad viņam no šīm attiecībām ir jāmūk momentā. Bet tik daudz ir to iespēju aizmukt un tad saka, jā, mēs varam to visu nojaukt vienā sekundē, bet kāpēc tam atkal uzcelt? Ja nu pēkšņi dzīvē man vairs nekas labāks netiks piedāvāts, šī ir mana vienīgā iespēja un es nebūšu ieguldījies. Drīkst es rūpīgi pateikšu. Jā, drīkst. Tas ir tīra ūdens bullshit. Tas ir tīra makaroni, ko mēs karinām sev uz ausīm. Tajā brīdī, kad mēs vēlamies attaisnot paši savu nespēju pastāvēt par savām vērtībām, kad mums ir apmulsums par to, kas mēs esam un kad mēs būtībā sevi un savu personību konstruējam spoguļojoties otrā. Proti, man vajadzīgs otrs, lai saprastu, kas es esmu, kāds es esmu, jo tikai blakus tam man ir kaut kāda tur tāda stingrāka identitātes sajūta un kodola sajūta. Nebūt attiecībās ir veselīgi. Nebūt attiecībās, tas nenozīmē nebūt vispār attiecībās. Tas nozīmē mēģināt beidzot strādāt pie tā svarīgākā un visriebīgākā jautājuma. Ko es daru tad, kad es esmu vienatnē ar sevi. Un te mēs varam runāt par to, ka ja ir viens gadījums, kad ir pārāk vājas robežas, mēs varam uzskaitīt tātad šīs pamatpazīmes. Tad pirmkārt, kas raksturo cilvēku ar vājām robežām, un tad es raksturošu, kas ir ar cilvēks ar pārāk ciešām, un tad mēs varbūt nonāksim pie veselīgā. Tātad, pirmkārt, viņš ir pārāk atklāts, viņš ir uzreiz gatavs klāt vaļā personisku informāciju. Bez īpašu uzaicinājumu, bet bez konteksta, un tad mums grūti saprast, kāpēc cilvēks man šito te visu tagad stāsta. Otrkārt, viņam grūti pateikt nē, tas ir, viņš nevar atraidīt, būtībā viņam ir ļoti svarīgi, un tas ir trešais citu novērtējums, un tāpēc viņš nevar pateikt nē, viņš baidās sagaidīt šo te dusmas un nepatiko pret sevi vērstu. Līdz ar to šis cilvēks visu laiku ir iesaistīts svešu problēmu risināšanā, svešu dzīvi dzīvošanā. Viņš ir tas labiņais, kur visu laiku parauj. Viņš saka, nu nāc man šitie palīdz, tu taču visiem palīdz, vai ne? Tu esi tik tāds foršs. Nu, galvenais, tu nedrīkst dusmoties, tu nedrīksti atteikt man, ja? Jā, un tāpēc šis cilvēks patiesībā pieļauj gan apcelšanu, gan necieņu pret sevi, gan faktiski izmantošanu, gan finansiāli, gan seksuāli, gan intelektuāli, gan visādi citādi izmantošanu. Un to viņš ir iemācījies ģimenē, kur viņam ir vecāki pateikuši, ja tu nedāncos pēc mūsu stabulas, mēs tevi sasodīts nemīlēsim. Un tas ir viņa narciskais ievainojums. Šīs nepiepildītās vajadzības, kur viņš nav spējis izveidot mīlošās vecāku attiecībās, normālu, adekvātu pašcieņu, kur viņš mīl pats sevi, ciena pats sevi un neļauj ar sevi šādi izrīkoties. Nē, viņš ir gatavs paklāties kā tepiķis apakšā visiem. Un vēl tur ir taču tas šādiem narcistiski ievainotiem cilvēkiem, viņš ārkārtīgi pievelk pašpārliecinātību, tā drusciņa dominants un mazliet bezkaunība. Viņi vienkārši kā mušas uz medu lido uz tādiem partneriem. A tie ir dominanti narcisti. Tiem savukārt drausmīgi patīk, ka pirmkārt visas dresēt, otrkārt būt emocionāli nesavaldīgiem. Jā, un tad izveidojās šis, nu, tur viens otram ir... Pareizais komplekts. Jā, tur viens otram ir radīts. Un viņi vēl kādu brīdi sevi mēģina pārliecināt. Bet tad, kad mums ir labās dienas, nu, kas tur, kāds pāris dienas nedēļā viņi ir spējīgi, nu, tur noturēt, ja, to
tad taču mums viss ir ideāli. Un tā ir, kāpēc es iepriekš teicu, ka tās ir muļķības un pasakas, ko cilvēks jau karina. Tāpēc, ka tajā brīdī viņi paši mūk šajā mākslīgajā paradīzē, kas būtībā ir viņa paša aizsardzība radīts, viņi mēģina neredzēt to, cik otrs patiesībā ir destruktīvs, cik otrs ļoti mani faktiski nejūt. Viņi abi divi tēloja, viņiem šis sapnis par to, ka vismaz kaut kur dzīvē, nu, ja ne ģimenē sākumā, nu, tad tagad es radīšu tās savas pareizās īstās attiecības. Vēl nedodies ir salasījušies kaut kāds grāmatas par to, kā tur to visu darīt, un ka jā, tajās attiecībās ir strādāt ar attiecībām. Numur viens ir uzdevums ir strādāt vispirms ar attiecībām ar sevi. Tāpēc, ka pasaulē lielākā daļa cilvēku ir šādi te, dažādā veidā traumēt un ievainot bērni. Bērni pēdiņās jau ir psiholoģiski nepieauguši individi. Un parasti mēs esam attiecībās tieši ar šādiem nepieaugušiem bērniem, kas nav izgājuši šo iniciāciju, kas nav izgājuši pāreju pieaugušā cilvēka psiholoģiskajā stāvoklī, kur raksturo pavisam citas vērtības. Ja? Tāpēc līdzīga neveselīga reakcija arī šīs te pārāk ciešās robežas, kas raksturo pirmkārt izvairīšanās no intimitātes. Tas nozīmē, ka cilvēks principā necenšās būt tuvs pat tad, ja jums ir ar viņu romantisks sakars, viņš patiesībā viņu nepazīst, viņš nelaiž sevi iekšā. Viņš arī nelūdz palīdzību. Tāpēc, ka negrib būt ievainots. Negrib būt atrādus. Viņš ārkārtīgi sargā jebkādu veidu personisku informāciju, viņš ļoti sensitīvs. Ja tur var redzēt, ka tas mūris ir ļoti augsts. Viņš ir atsvešināts. Ja? Pēc būtības viņš nevienu tā pa īstam nav tuvs. Un tas viss ir tiešām tikai tāpēc, ka tas iespējams ir cilvēks, kas sākumā ir bijis pārāk tātad atvērts, tāpēc ļoti spēcīgi sāpināts, un tagad ir uzbūvējis riktīgi augstu mūri, kuram neviens netiek cauri. Nu, lūk, un tas arī vienkārši, nu, tā ir tāda neirotiska reakcija uz pasauli. Nu, bet tad, kad es saku neirotiski, tas jau nenozīmē, ka visi cilvēki ir slīmi tādā, nu, psiholoģiski neveseli. Tas vienkārši nozīmē, ka mēs visi no dzīves esam guvuši dažādus ievainojumus. Jautājums ir, vai mēs šos ievainojumus esam apzinājušies, vai mēs esam to sadziedējuši. Un jautājums, jā, vai mēs tiešām nesākam prātot, ja mums saka, tu izturies dīvaini, tā nedrīkst, vajag tā, mēs zinām, kāds ir modelis, kā ir pareizi, un mēs uzskatām, ka tiešām galvenais, lai viss uz ārpus izskatās glīti un labi. Nu, ir cilvēki, kas saka, es nevaru viens, un ir šausmīgi baili pamest attiecības, kuras ir, kamēr nav atrasts variants, kur uzreiz būt nākamajās attiecībās. Kāpēc nākamās attiecības nevar veidot ar terapeitu? Kāpēc nākamās attiecības obligāti ir jāveido ar otru cilvēku, iespējams, tikpat traumētu? Ja tas, kas var būt labāks par to, kā aiziet tapt pamestam, aizvilkties uz bāru, sastapt tur vēl vienu tādu pašu pamesto? Un būt psihoterapeiti viens otram. Jā, nu tas ir brīnišķīgs ceļš. Tāpēc, ka arī šajās attiecībās galā tikko sāksies spēle par varu, tā tur nostāv viens būs tajā dominantajā lomā, otrs būs upuru lomā un izspēlēs to pašu scenāriju. Nē, kāpēc es minēju attiecības ar terapeitu? Tāpēc, ka tas maldīgais priekšas par to, ka terapija tas ir tāda pļāpāšana klubkrēslos par, nezinu, tur pagātni mamām un tētiem vispārējo. Terapija pirmkārt ir attiecības. Pieaugušas attiecības ar cilvēku, kurš ir speciāli izglītots, lai nedarītu pāri cilvēkam, kuru pārsvarā visas attiecības ir bijušas traumatiskas. Iespējams attiecībās ar terapeitu, un kāpēc es tā sauc par attiecībām, tāpēc, ka, protams, tās nav neromantiskas, nekādas citas, bet tās ir cilvēciskas attiecības. Mēs varam izbaudīt tādas vērtības kā pašcieņa, kā otra cilvēka cieņa, kā viņa uzmanība, kā viņa ieklausīšanās, viss tas, ko mēs paši sev patiesībā liedzam, jo baidamies ieraudzīt to nožēlojumu radījumu, kas tur iekšā sarāvies sēž un kas cieš un kas patiesībā simbolizē mūsu patiesās nepiepildītās šīs bērna vajadzības, ja kas nav saņēmis pietiekam daudzum tā vai cita, kas no normāli tur piederās. Tāpēc, ka terapeitiskajās attiecībās mēs pirmkārt iemācamies cienīt sevi, savu laiku, mēs iemācamies, ja, kas tad ir veselīga robeža turēšana. Pirmkārt, tas, ka man ir savs viedoklis. Nevis kāda cita, nevis es jautāju tā, kas te ir populārais viedoklis, man ir savējais. Vienalga, cik šķības greizs un nepareizs, bet es pie tā turos, tāpēc, ka tas ir mans autentiskais viedoklis. Robežas sargā būtībā man neatkarība, man autentiskumu.
tikko kā man robeža nav, šo autentiskumu kāds var, tur var kāds iebrukt un to man izpostīt. Un tā ir tā destruktivitāte attiecībās. Otrkārt, vērtību ziņā, ja es esmu izkristalizējis kaut kāds vērtības priekš sevis, es nepieļauju kompromisus principā. Proti, nu, vērtības, nu, ja es kaut ko saucu par vērtīgu, tad neviens nevar šo vērtību atcelt un es šo vērtību nekam neupurēšu. Tik strikti? Tāpēc, ka ja jums nav vērtība kodoli, piedodiet, tad jūs kā puņšas uz drāta šupojaties līdz katram, kurš spēcīgāk uzpūtīs. Nu, es novēju šajā gadījumā vērtības, piemēram, kāds cilvēks ir bijis pārliecināts par to pašu tradicionālo ģimeni. Tā viņš ir pārliecināts. Un patiesībā ir kaut kāds brīdis, kad viņš saprot, nē, bet īstenībā es jūtos citādi. Jā. Tad. Un tajā brīdī viņš atklāja, ka tā pārliecība par tradicionālo ģimeni ir bijusi viņa aizsardzība pret tā, pret to, ka viņš ir jūties citādi. Un tajā brīdī, kad viņš šo te saprot un kā vērtību izceļ atklātību pret sevi un šo te godīgumu pret sevi, viņš šo godīgumu nedrīkst atdot. Nu, restīm, ko nozīmē nedrīkst? Ne jau tā, ka nedrīkst. Var atdot, protams, bet kur viņš nonāks turpat atpakaļ. Atkritīs atpakaļ tajā iepriekšējā ciešanas stadijā. Ja tu esi atklāts pret sevi, tas ir patiesībā milzīga bauda, milzīgs prieks. Jo spēcīgākas aizsardzības mēs lietojam, jo mazāk realitātes mēs faktiski redzam. Un finālā, kas ir psihoze, beigās, ir pārcelšanās uz pašam savā galvā radīto mākslīgo realitāti, kur viss ir ideāli. Vienkārši tad cilvēks, nu, viņš ir mūsu pamets, viņš mentāli vairs nepiedalās mūsu kopējā sociālajā universā. Ja? Bet tas, ko es patiesībā gribēju ar tām vērtībām pateikt, ka nu, par to reiz lieliski pajokoja kāds amerikāņu komiķis. Viņš teica, nu, man ir principi, bet jums šie principi nepatīk, man ir vēl citi principi. Lūk! un tā vēlme pielāgot savus principus tam, kas patīk publikai, ir šī vērtība nodevība. Bet, cik es esmu pamanījis cilvēki, kuriem ir šis te vērtība kodols, viņi pirmkārt, Nu mēs, tad, kad viņi ar šīm vērtībām iepazīstina, mēs arī redzam, ka viņi ir konsekventi, ka viņi tā arī dzīvo, kā runā, un tad jau tur ļoti viegli ir tālāk orientēties, ja, un tad šie te cilvēki arī ar personisko informāciju, ja, tātad šīm intīmajām detaļām dalās saprātīgi, tur, kur tas ir, tur, kur tās attiecības ir ilgstošas, tur, kur var uzticēties un tā tālāk, bet kas svarīgākais, viņi spēja komunicēt savas vajadzības. Un tas, kas Latvijā ir ārkārtīgi problemātiski, cilvēki neprot savas vajadzības izteikt skaļi un noformulēt. Teiksim, liela daļa no problēmām saistībā ar seksualitāti ir tas, ka cilvēki patiesībā nevar pateikt, ko viņi īsti grib no tā otra cilvēka. Viņiem liekas, ja es pateikšu to, ko es patiesībā gribu, tad par mani nodomās, ka es esmu slims, perverss un tamlīdzīgi, un vēl visāds brīnums. Man noteikti pametīs, tāpēc labāk es izvēlēšos, nu, faktiski to intimitāti, to seksualitātes formu, kas man īstenībā nepatīk, un tas ir tāda okay. Bet nu, nekādas zvaigznes no debesīm tās nav, un tā tālāk un tā joprojām. Nu, un šīs bailes no tā, ka ja otrs uzzinās, ko es patiesībā gribu, kāds es patiesībā esmu, un tas attiecas ne tikai uz seksualitāti, tas attiecās uz dzīves, vai tas attiecās uz uzskatiem, tas attiecās uz vispārējo. Ja pasauli uzzinās, kāds es patiesībā esmu, taču pasauli uz mani sāks skatīties, man būs kauns, un es jūtīšos vainīgs par to, ka es tāds esmu, tad lūk šis kauns un vaina ir lielākais ienaidnieks veselīgai pašapziņai. Tāpēc, ka veselīga pašapziņa pati uzstāda kaunu un vainas noteikums. Proti, es jūtu kaunu tikai savā priekšā. Tad, kad es pārkāpu nododu savus principus, savus vērtības, tad es jūtos sevi apkaunojis, sevi nodevis un sevi nu, kaut kādā ziņā pazemojis. Bet ne tas, ko kāds tur ārpusē par mani domā, jo vienmēr atradīsies kāds, kuram es riebjos. Kas ir normāli? Absolūti normāli, tad vienkārši dzīves, nu tāda neizbēgama sastāvdaļa. Nevar visi cilvēki viens otram patikt. Un viss kārtībā. Nu, viss kārtībā. Tagad atkal viena robeža ir sasniegta. Jā. Un mēs pēc mirklīšu turpināsim sarunu studijā. Vara nav okupācijas spēks. Vara ir instruments. Vara ir... Nu, ja tā mēs pavisam godīgi sakam valdību, nav jau nekas cits kā komunāla valde, kas nodrošina to, ka trubās ir ūdens. Jā, elektrība deg. Jā, un viss funkcionē. Bet uzdevums Latvijas valsti turēt, mums katram ir mūsu sirdī. Tur mums ir jāmeklē tas. Un tāpēc valsts ir nevis robežas starp sirdīm, bet robežas, kurās sirdis satiekās.
turpinām sarunu izšķirtspējas studijā ar filozofu Ventu Sīli. Vent, mēs daudz tagad zinām, kādas ir brīvības, kur ir robeža, kad ir jāsaka nē, bet ko tomēr mēs varam pieņemt un kas pat ir jāpieņem otrā cilvēkā? Nu, tajā brīdī, kad mēs esam savu kodolu faktiski izveidojuši, un mēs esam šīs robežas veselīgi novilkuši, tas nu, pirmkārt atbrīvo mūs, atbrīvo ļoti daudz psihiskās enerģijas no tā, ka mēs apkalpojam savas un svešas neirozes, bet tad mēs varam sākt kļūt emocionāli dāsni. Tāpēc, ka mums ir svarīgi dot otram cilvēkam, nu teiksim, pat ja mums viņš ļoti, ļoti nepatīk. Nu, tas ir arī tāds grūts uzdevums. Bet ir jāciena viņa kļūdainā dzīve viena iemesla dēļ. Ja viņš nesaņems nu, šādu tā kā, cieņas momentu, tad kas notiks? Viņa necieņa pret sevi pārvērtīsies, viņa arī mūs izcitīs no līdzsvaru, izcitīs no šīs te harmonijas, un mēs faktiski iekļausimies viņa neirozes trīstūrī kā vajātāji. Patiesība jau nav malks pagali, ar kuru otram jādod pa galvu, tāpēc, ka cerībā, ka viņš taps apskaidrots. Visdrīzāk viņš vienkārši viņa būs zvaigznīts gar acīm un viņš jutīsies vēl vairāk sāpināts, proti izteikt otram savu viedokli un tā tālāk. Tur ir jāredz veidi, kā to pareizi izdarīt. Tieši tāpēc, ka attiecības nu, ir tāda smalka saspēle, smalka, varētu pateikt, deja, kur mums ir jāmāk sajust, ko tas partners tur ir, uz ko viņš ir tajā brīdī spējīgs. Un tad tās robežas, teiksim, kā mums robežas to palīdz darīt? Robežas ir emocionāls, intelektuāls, fiziskas, finansiāls, seksuāls, garīgas robežas. Un tad, ja mēs ejam pēc kārtas pa katru no šiem punktiem, tad iezīmēs brīnišķīgas arī vieta līdzjūtībai, vieta tolerancē un vieta nu, tā otra dīvainība pieņemšanai nu, līdz zināmai atkal pašam saprotamai robežai. Tātad emocionālās robežas, cilvēkiem ir tiesības uz viedokli vienalga cik nepareizu, un šīs tiesības uz viedokli kaut kādā ziņā no manas prasa respektēt to viņa robežas, ka man nav obligāti jāpārliecina katrs, kurš domā citādāk. Tas nav ne mans uzdevums, ne faktiski arī pieaugus cilvēka rīcība. Lai viņš paliek dzīve, viņam parādīs visu, kas viņam ir jāredz. Man tur nav jāliniekšā. Es varu mierīgi atcelt no sevis šo vajadzību. Man ir svarīgi vienoties ar tiem pašiem tuvākajiem. Ar tiem gan tur ir, tā teikt, tur ir svarīgi ja, kaut kādu tādu zinām kopsaucē. Bet, jā, bet vien, bet ja tas viedoklis ir destruktīvs, ja tas tomēr skar zināmā mērā arī mani, tā cilvēka jā. Viedoklis, un, ja mums ir kopā, piemēram, jādara darbs. Tad vienmēr ir vērts paturēt aktuāli šo jautājumu, kāpēc es uztveru savas dzīves nosacījumus par negrozāmiem. Mēs ļoti bieži pārāk ilgi uztramies attiecībās, kas ir destruktīvas, jo mēs nu, baidāmies nokļūtai stāvoklī, kur mēs pastāvēsim par saviem principiem, par savu taisnību un saņemsim konsekvences. Tas vienkārši parāda, ka mēs esam vairāk komforta mīlētāji nekā taisnības mīlētāji, lai ko mēs tur nedzējotu paši par sevi. Un līdzīgā veidā arī šī te okupācijas pieminekļa novākšana, un to es tiešām sauc par okupācijas pieminekļu, zinu, kā viņš saucās, bet tā ir mūsu attieksme, tas ir mūsu vērtības, kuras mēs izpaužam darbībās. Un ja mēs nevaram vienoties par tādām tik fundamentālām lietām, tad mums kā nācija nav nākotnes. Ļoti vienkārši. Līdz ar to brīdī, kad mēs joprojām uztveram šos marginālos cilvēkus, mēs viņam dodam tādas pašas tiesības kā sev, mēs viņiem piešķiram tās pašas vērtības. Un to es runāju strikt par publisko telpu, es nerunāju. Viņiem ir tiesības eksistēt tādas pašas kā visiem citiem, bet tajā brīdī, kad mēs viņus tajā sabiedrībā un tajā vērtības sistēmā, kas mums ir svarīga, mēģinam iekļaut, un viņi acīm redzam, to negrib darīt. Un viņi to nekad viņam ir cita vērtības sistēma. Cita vērtības sistēma. Viss kārtībā. Tad tajā un brīdī... strikti stāv, tā kā jūs teicāt. Pie šīm savām vērtībām. Jā, bet politikā mēs mūsdienās pašlaik tieši tagad piedzīvam to lielo lūzumu. Tā politiskā kultūra, kāda agrāk bija, kas bija šāda te manipulatīva būtībā atklāt divkosīgi. Atklāt divkosīgi tas nozīmē, ka mēs pat netēlojam, ka mēs te
ka mēs paši ticam tam, ko mēs runājam, kā politiķi. Ja? Nu, mēs zinām, ka ir jāsaka tādas un tādas lietas, bet nu, ir skaidrs, ka mēs tam paši neticam. Un vienīgais, kas mums ir jāmēģina, tas ir ar savu bravūru un pašpārliecinātību parādīt, ka mēs joprojām ne par ko nejūtamies vainīgi un tā tālāk. Ka šāda veida politiskā kultūra arī tagad ir beigusies. Tāpēc, ka man liekas, ka šis ir brīnišķīgs pārmaiņu gads. Nomainījās tik daudz visādas fundamentālas, agrāk šķietam vispār nekustināmas lietas, ja, ka mēs vispējams varam atmest kaut kādas senas aizspriedumus paši par sevi, paši par to, kā mēs to visu redzējām. Un tiešām nu, izturēties mazliet cīniskāk, mazliet brīvāk, bet toties mazliet godīgāk. Ir latviski runājuši latvieši un ir krieviski runājuši latvieši, protams, nedaudz cilvēkus tādā nozīmē pēc viņu etniskās piedrības, bet pēc viņu ticības Latvijas valstī. Un es pazīstu pietiekami daudz cilvēks ar dzimto krievu valodu, kam Latvija ir, kas iespējams sēdēs tajos ierakumos, tad, ja nu gadījumā. Nu, tad pabeidzot šo, un tas ir vēl tāds, varbūt, īpatnējs robeža izpausme, ir garīgās robežas, jeb izpratni un cieņa pret otra garīgumu un viņa uzskatiem par to, kas tur, teiksim, par to ir. Un te ir gan cieņa pret ateistu, kurš netic nekam, un kā, tāpat kā cieņa pret ticīgo, kurš tic, kam nu viņš tur tic, jo, un šeit kā viena no, teiksim, smagākajiem un nejaukākajiem robežu pārkāpumiem, kas man nu, absolūti derdzās dažādu Latvijas tad, tradicionālo konfesiju uzvadībā ir izmantot šo te biedēšanu ar dieva dusmām, kaut ko tam līdzīgi, nu, lai citus tur piespiest pakļauties, lai piespiest viņus uzvesties tā, kā man patīk. Tā ir, to sauc tādā nejauka amerikāniskā vārdā, kā bullyings. Un garīgajā sfērā tev ir tas, ko tu pats tur esi atklājis. Un nedodies, ka citu cilvēku kādu uzskatu un viedokli, ka tas tev būtu prevalējoši. Jo tad atkal ir vēl viena sevis nodevība. Turklāt tik sensitīvā lietā, kā manas attiecības ar transcendentu, ar numinozo, ar dievišķo. Tieši tā, un nevienam nebūs teikt, neklausīsies manu sprediķi, dievs tevi nedos savu žēlastību. Bet es ceru, Vent, ka piekritīsiet un neteiksiet nē. Raidījuma nobeigumā pateikt savas asociācijas ar vārdiem, kurus tūlīt nolasīšu. Pārliecība. Spēks. Naids. Vājums. Tauta. Dzīles. Kauns. Sāpes. Vara. Viedums. Bailes. Kauns. Drošība. Mīlestība. Vienaldzība. Skumjas. Fanātisms. Pārpratums. Izšķirtspēja. Fokus. Un tagad jāfokusējas uz iepriekšējā raidījuma viešņas, viņa ir antropoloģa Ieva Puzo, teikto, ka lielākā problēma, iespējams šobrīd Latvijā, ir tā, ka mēs domājam vairāk par sevi, mēs spējam koncentrēties uz tiem cilvēkiem, kas ir mums ļoti tuvu, tas ir tas tuvāko loks, varbūt tikai pat uz sevi vien, uz savu individualitāti, nesaredzot to pasauli mazliet tālākais sliekšņa. Un mēs nespējam kopā domāt, kopā darīt, kas varētu būt risinājums tam, lai mēs justos daudz labāk Latvijā. Vai jūs liekat pretī ko citu, vai uzskatāt, ka Ieva ir tā, nu, ne, mums ir pašlaik nācijas veidošanās tāds moments, kad mēs ļoti, manuprāt, veiksmīgi izējam, pašlaik noslēdzam dažādas kultūra traumas. Nu, teiksim, atkal šī pieminekļa nojaukšana, tā ir ārkārtīgi spēcīga un svarīga mūsu pašu veselības zīme. Un man absolūti apmierina tas fakts, ka tur vesels strēķis cilvēku ar to ir nemierā. Esiet nemierā. Bet tie, kas, ja mēs spējam par šo te vienoties, un priekš mums tā ir nacionālā lepnuma, tas ir nacionālā lepnuma jautājums. Mūsu pašu spēja ieviest kārtību savā zemē.
Mūsu tieši tādā nozīmē, ka mēs, tas ir kaut kāds interesants kopums, tas ir līdzīgi domājošu, bet neobligāti identisku vērtību ziņā līdzīgi domājuši, līdzīgi vērtību cilvēku vienošanās par to, ka viņi ar saviem nodokļiem, ar savu aktīvu rīcību, ar savu aktīvu piedalīšanos, ar sirdi un dvēseli patiesībā, vēlas šo sapni par Latvijas valsti padarīt par īstenību. Jo tas ir absolūts sapnis, tas ir priekšstats par to, ka mums tik maziem, tik dīvainiem varētu būt sava valsts. Mēs esam jā, kaut kādās Eiropas krustcelēs. Tur pa labi šitie, pa kreisi tie, uz augšā tur tie vēl. Viss, kas ir pret mums un tomēr. Mēs zinām, kas mēs esam, mēs zinām, kur ir mūsu robežas. Un mēs spējam gan pieņemt otru, gan pieņemt viņu dažkārtējo nē. Mēs varam savā dažādībā baudīt tos priekus, ko sniedz tas, ko otrs ir citādāks. Jo tas, manuprāt, padara mūsu ārkārtīgi konkurētspējīgus. Mūsu šī tā sociālā dažādība, bet vienlaikus mūsu morālā un cilvēciskā viengabalainība kaut kādā ziņā. Tas ir paradoks kaut kādā ziņā, ka mēs, jo valsts būtībā tas ir viss cilvēku materializēts sapnis par to, ka šāda valsts var pastāvēt. Tas patiesībā tas var beigties šitā vienkārši elementāri vienā sekundē, ja mēs pārstājam ticēt, ka tas ir iespējams. Un kad mēs pārstājam ticēt, ka tas ir iespējams, kad mēs pārstājam redzēt otrā cilvēku, kad mēs otrā redzam ienaidnieku, un tad tas ir visu karš pret visiem, un tajā brīdī valsts beidz pastāvēt. Līdz ar to, par Latvijas valsts lielākajiem grāvējiem es uzskatu tos cilvēkus, kas nevis piedalās politikā, bet vēlās gāst visus, kas ir pie varas un vara principā sauc par okupācijas spēku. Nekā tam līdzīga. Vara nav okupācijas spēks, vara ir instruments. Vara ir, nu ja tā mēs pavisam godīgi sakam valdība, nav nekas cits kā komunāla valde, kas nodrošina to, ka trubās ir ūdens. Jā, elektrība deg. Jā, un viss funkcionē. Bet uzdevums Latvijas valsti turēt mums katram ir mūsu sirdī. Tur mums ir jāmeklē tas. Un tāpēc valsts ir nevis robežas starp sirdīm, bet robežas, kurās sirdis satiekās.